pēcspēles press konferences spēlēs starp FC Elgu un FK Tukums 2000 Stams komandām. Noslēdās ļoti dramatiski ar izrauto viesu uzvaru rezultātu 3-2. Ar mums kopā ir Tukums komandas galvenais treneris Kristaps Dišlers. No sākumā dosim trenerim vārdu par spēlēm, pēc tam tad žurnalisti jautājumi. Jā, paldies līdzjūtējiem. Jā, tas ir svarīgi, ka viņi brauc un atbalsta, jā, šīs pirmās divas spēles. Liels paldies vecākiem, kuri apmeklē spēles, jā, un tad viņiem apsveikums šodien 40 gadu kāds jubilejā. To es gribētu tā kā, jā, pateikt. Un noteikti, ka mēs esam ļoti priecīgi par tiem trīs punktiem, jā, jo tiešām braucām uz Jelgavu pēc trīs punktiem. Nebija cits domas mums, jo nospēlējām labi Liepājā, šodien nospēlējām diezgan slikti, spēcīgi paveicās mums. Ja, ielaidām divus vārtus, uz kuriem mēs galīgi nebijām gatavi, ja, un bija plāns uz noli, bet ja, iekritām uz tādu pretuzbrukumu nosacīt, ja pirmais gols pēc tam 11 metru sodasitiens. Tā kā jā, un paši tad sagādājām savu lielas problēmas un tādu mocīšanos, bet pats galvenais ir izdarīts trīs punkti, jā, tos neviens mums neatņems. Rogovam zvaigžu stunda? Labs jautājums, man bišķiņ vairāk sāk biedēt tas, ka man uzbrucē nesit iekšā, ka aizsargsīt. Jā, bet vārti ir vārti, jā, pieslēdzās ar sitienu noslēdz, tāds arī bija uzdevums, jo mums tiešām ir komanda, kuri visi var sist no 20 metriem, visiem ir spēcīgi sitieno labi, un Dens šodien arī to pierādīja, ka pat ar kreiso kāju puls pie standarta situācijas ļoti, ļoti veiksmīgi nospēlē Kembels, tā kā bija prasīts, jā, uz otro bumu, kur Kudrjavcevs pagarināja pēc centrējuma, un uz atlikušo bija Dens, tā kā divi vārti tas ir daudz, laikam Regžuviš noķēra, un jā, un Šiķekovs arī tad, trīs bombardieri mums ir pēc otrā apla. Tagad atgriežoties Atim Ozolam, jautājums par Rogovu Ozolu. Ziemā Rogovs spēlē arī augstāk, varbūt mainīsi pozīciju vai tomēr viņi konkurēs par vienu pozīciju? Nu, noteikti, ka mums viņi visi trīs konkurēs uz vienu pozīciju, tas ir pa malām. Pulso mums ir Edvards Anševics, kurš ir ceturtais, kuram arī ātri vai vēl pienāks tās minūtes, ja, jo, kā jau mēs zinām, to kalendāru ik caur trīs dienām jāspēlē kartiņas, kaut kāds mikrotraumas, nogurums, viss tas būs sakrājies un tās iespējas būs visiem spēlēt. Tā kā galvenais ir precīzi visu nomenedžēt trenerim, kurš spēlē, kur spēlē, cik minūtes un lai būtu tikpat kreatīvi kā Dens šodien vai arī visu sezonas garumā. Vēl par gūtajiem vārtiem runājot par izšķirošo 11 metru sodasitienu. Sita cilvēks, kurš tikko uznāca no maiņas, varbūt vēl augsts, vai bija pārdomas šajā sakarā, kurš pieņēma lēmumu? Nu, noteikti, ka nē, jo tas viss tiek atrunāts mums iekšēnē. Ja godīgi es video vēl nepaskatījos, bet laikam uz Lizano tik nopelnīts. Jā. Jā, automātiski viņš nevarēs izst, un tad bija… Tāds jums likums ir. Jā, mēs bijām atrunājuši Lizanovs sit 11 metru soda sitienus, un ja uz viņu nofolīta kāds cits, nu, respektīvi bija Kembels un Kaušals divi. Nu, Kaušals bija laukumā. Malac, iesit. Par, jau minēju, ka paveicās par ielaistiem vārtiem diviem. Man tieši vēlos pajautāt izcelt to sākumu nogriezni līdz Rogova talsatienam, kas par vainu, kāpēc tik pasīvi, kāpēc tik zemo aizsardzībā arī tai skaitā un piespiedāties un izskatījāties pēc peramējiem. Nu, katastrofāls vienkārši pirmās minūtes, tieši tā kā tu teici līdz golam, bet vienkārši atbildi. Mēs nevienu otro bumu nesavācām. Nevienu, ja arī mēs kādu dabojām, mēs uzreiz viņu pazaudējām, un viņiem iespēja uzbrukt ir, un līdz ar to mums arī bija pārāvumi diezgan liels starp līnijām, un arī tas arī atnes golu, jo tur bija jābūt balstam, neviens no viņiem nebija pie pirmajiem vārtiem. Tā kā tie būs ļoti daudz jautājumu tieši tam trīniekam mūsu balstu. Jā, tu arī pasauci pie sevis uzreiz pēc ielaistiem vārtiem, centra pussargu trīnieku, teici par otrajām bombām, varbūt vēl kādi norādījumi sekoja tieši pēc pirmajiem ielaistiem? Nē, nu, ka tur ir obligāti Krieviņam ir viss tas jākoordinē, jo viņš ir viens balsts, divi augstāk nosacīt mums, nu, un aizsardzības darbībās viņam ir jāpievēl, kuru vajag.
jāizvieto. Nevar būt tā, ka divi iet uz vienu bumu. Un tur ir tieši to norādījumu, es Krieviņam teicu. Tu iezīmēji tagad bombardieru sarakstu, mēs varam arī pārcelties uz turnīra tabulu, kur arī jūs kopā ar Rīgu un Valmieru ar 6 punktiem un skatoties pēc izlušu pauzes, tāds nu, relatīvi parocīgs kalendārs aiziet, tur Daugavpils, Grobiņa meta, cik tālu raugies un kādi mērķi varbūt pēc 5 kārtām kaut kur pirmajās divās pozīcijās izšauties? Izšauties, kāpēc? Tieši zinu, mūsu mērķis, nu, tā kā noturēties. Skatīsimies, nu, kad visi ļoti labi zina, ka mēs cīnāmies katrā spēlē par punktiem. Nu, un tas ir, jā, mums ir grūts grafiks, varbūt tās tādā ziņā, ka trīs izbraukuma spēles ir, un tagad vēl Daugavpils mums ir izbraukums, jā, tā kā tur viegli nav, un redzat paši, viņi arī 0-0 šeit, 2-0 mājās, nevien ielaist vārti. Savu mājās viņi spēlēs, viņi arī būs ļoti motivēti, bet noteikti, ka mēs katrā spēlē braucam pēc 3 punktiem. Tas nav noslēpums un mēs arī tam gatavojamies. Par sacīju, ka mazliet bažas par to, ka uzbrucēji negūst vārtus, konkrēti vēlos paveicāt par Stevensonu, ja pārējie, tu kāds pendeli nopelna, kāds tur realizē pendeli, kāds atmet vismaz, kā tu minēji par Kembelu, tad Stevensons pagaidām tā efektivitāte netika augsta, ko var sacīt par viņu, vai meklēsīt varbūt citus risinājumus nākamajiem mačiem, vai redzi tomēr to potenciālu, ka jāpastrādā un būs? Protams, ka jāstrādā, tur tikai darba jautājums ir un arī jautājums ir pie malējiem, jo šodien redzējāt, ja Lizanovs spēlē pa kreiso malu, kur Glaudans un Petersons, nu, viņi ir līdz jostas vietai, nu, neviens centrējums uz Lizanovu nav, tur jau ir jautājumi tie, kas būma nogādētajā soda laukumā. Bet par Stevensonu viņam ir, pašredzējāt, visas gaisa bumas, viņš uzvar 100%, tas viņam ir pulss, un viņš ir tieši spēlētājs, kurš ir noslēguma fāzē ar galvu. Tā kā gaidam, strādāsim un pagaidām nekādas korekcijas mēs neveiksim. Un vēl pēdējais no manis, kāpēc pamainīja flangiem Lizanovu un Kembelu salīdzinām ar spēli Liepājā? Nu, noteikti tas ir tīri loģiski, viens ir krēls, otrs labais, nu, prasījās tā kā, lai iet ar sitieniem iekšā, jo ap divi ir ātri, var viens uz vienu apspēlēt malas, un tīri tāpēc pamēģinājām, domāju, ka tas strādā, nu, strādāsim vēl vairāk un lai būtu vēl kreatīvāk viņi. Vai tu, kums, varu šodien uzvara vairāk nekā 3-2? Es domāju par Lizanova iespējā 54. Minūtē, kur viņš bija ļoti labs iespējas par vārti. Jā. Nu, jā, nu, gaidam, kā es teicu, puišiem jau viss mums nāk no treniņa procesa, jā, tāpēc treniņos ir jāstrādā. Es domāju, ka Valērijam arī vēl ir jāsavāc minūtes, jo pirmsezonā diezgan maz viņš tiks pie spēles laika. Un arī, ja tika, tad viņš arī bija tieši, ja es nemaldos, RFS-ā pa flangu spēlēji. Tā kā gaidam, noteikti, ka būs, jo uz visu trīnieku priekšē es lieku lielas cerības, plus vēl Kaušels mums ir par Homenko, jā, tā kā gaidam. Bet vai rezultāts varēja būtu lielāks, noteikti, ka varēja gan uz vienu pusi, gan uz otru, jā, to jūs arī redzējāt, tā kā momenti gan Jelgavai bija gan mums. Jā, paldies. Pēcspēles press konferences otrā daļa, kopā ar mums ir mainnieku galvenais treners Valerijs Ričiko. Valerij, lūdzu, tavs komentārs par spēli. Labdien, jā. Nu, ko es varu pateikt? Nu, interesanti, ar emocijām bagāta, ar vārtiem spēlē. Tīpaši priekš skatītājiem interesanta spēle, bet diemžēl ne mums par labu šoreiz. Ja? Tā kā kaut ko vairāk teikt, nu tur jau, es domāju, vairāk jau uz jautājumiem atbildēšu. Ja? Nu, pirmkārt, protams, gribas pavaicāt par trīs ielaistiem vārtiem, sevišķi tev kā aizsargam un jums spēlēt ar trim centra aizsargiem, kā tas varēja sanākt? Nu, tur vairāk ne ar to, kā ar trim centrāliem. Divi goli no standartiem palielam mums atnāca. Nu, tā kā tur tīri taktiski, tur man, es uzskatu, ka nu, spēlējamies pareizi, pareizu taktiku izvēlējamies. Arī spēles ziņa, nu, man patikas, jā, tā spēlē. Vienīgais, kaut kur pacietības atkal mums pietruka, jā, dažiem spēlētājiem. Rals Maslovs pagrūda soda laukumā pretspēlētāju, vai redzēja labi to epizodi, vai vilka uz 11 metru sodas dienu tobra? Nu, nē, neredzēju vēl, jā.
paskatīšos. Nu, bet, ja mums iedot tur, protams, jāgaida vienmēr, ka kaut kur atgriezīsies. Jā. Tur mums iedava pendeli no penalti no standarta. Jā. Jā, tur bija sitiens pa kājām, bet arī jābūt uzmanīgiem. Es sāku pacietīgāk. Jā. Nu, tas, protams, nāk ar pieredzi. Jā. Sākāt ļoti labi un dominējāt, bijāt vadībā. Tad pēc tiem Rogova Talsetiena vārtiem, labi, tu minēji tieši par golu epizodēm, bet vispār saturiski, kaut kur jūs atkal pazaudējāt to pavadienu, kas tavuprāt notika? Nu, tas arī es vairāk domāju, ka tas ir pieredze. Protams, spēle nebeidzas ar vieniem vārtiem. Ja, ja esi, tad galvenu pēc tam ļoti svarīgi to spēles ritmu noturēt. Ja neatslapst, ja mēs esam vādi, bet tieši otrādi mēģināt nospiest ja, pretinieku, bet mēs kaut kā tā, kaut kur. Sīkas kļūdas un lūdzu vēl dabūjam to svārtus dzerbtuvē, ja, kas vēl sāpīgāk parasti. Ja, ka tā pieredze, tikai pieredze, tipuši jaunajiem. Teica, ka taktika pareizi izvēlēta šodien mazliet pamainīja schēmu ar diviem uzbrucējiem. Bečers, Gomi, manuprāt, netik ļoti pamanāmi, bet varbūt tu vari pakomentēt kopumā to izvēli un, un kā jūties apmierināts ar taktisko schēmu. Nu, jūtos apmierināts, ja, palielam tos pirmo golu, viņi tur tipaši saku, kad mēs sākam no vārtiem, ja, tas visi izsitieni, no otras bumbas mēs tos dabūjam, ja, visu laiku bija tur vairākums apkārt bumbai, ja, tā kā, nu, momenti arī bija i Bečeram un i Kuto, nu, pēdējais, kaut kur pēdējais, pēdējā piespēlē, ja pēdējais sitiens, ja zem neērtas kājas varbūt jausi, tur tieši jau, tīri jau individuāli, individuālas lietas. Par Alfu Šiceku divi gūti vārti, līdz šim kopā vieni ar 11 metru sodastienu šodien vēl divi, tas ir tas pozitīvais, ko izcelt? Jā, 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 ļoti priecīgs par viņu, jā, ka malacis, jā, bija šodien tāds viens no līderiem, jā, varbūt viņš tur ar balsi viņu nevar tur kaut ko pamanīt, bet tomēr atradās vienmēr vajadzīgajā punktā, jā, arī, jā, tā viņam pasekot līdz, ka viņš arī ar bumbu, nu, nekļūdas tik daudz, jā, tā kā visu, nu, gudrs spēlētājs, prieks par viņu. Pendeli viņš sita, jo ir štata izpildītājs vai tāpēc, ka jau pirmos bija guvis? Nē, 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 parasti viņš arī izpilda, jā. Par, par Valmiera spēles laiku te ļoti vēl uznāca uz maiņu, varbūt? Nu, tur, tāpēc, ka viņš nedēļu mums tā, pēc individuālas programmas trenējās, jā, trauma, mikrotrauma viņam bija, tā kā mēs izlēmēm viņu pataupīt uz beigam, tāpēc, ka baidījāmies, ka kaut kas var, varēja notikt. Ja par traumām, tad arī par, par pēlānu var pateikt, kas notiek? Turpinā pēc individuālas programmas strādāt, nu, it kā jau labāk skrien, bet vēl kādu laiku jāpagaidē. Un par Edi, par viņa to starpgadījumu, varbūt arī var cilvēki uzskatīja, ka jādod lielāka diskvalifikācija. Nu, šodien jums bez viņa bija jāspēlē, kā tu redzi viņa situāciju vai beidzi pārunas ar šo spēlētā? Nu, protams, viņš arī pats, protams, pieiet un atjaunojas, bet saka tā, ka Čehija, viņš pieradīs tā spēle, tur trešajā līga tā arī spēlē visu laiku, tur cīņa, cīņa visu laiku, te, nu, protams, ka viņu provocēs, un tā es viņam arī pateicu, ka, protams, ka provocēs, ka jābūt atkal ar augsto galvu jāspēlē. Paldies.